Re! Viss ēters ir te! Ceturtai studijai vēstuli atsūtīs kāda norūpējusies mamma, kuras bērnam iestājoties vidusskolā pēkšņi mainīta 4. Klasē izvēlētā valoda, kuru meitene apguvusi vairākus gadus. 4. Klasē bez jebkādām šaubām kā otra svešvaloda tika izvēlēta vācu valoda, jo jau tad bija apmēram skaidrs, par ko vēlētos kļūt un ko mācīties tālāk. Tagad vienīgā otrā valoda ir krievu valoda. Nav nekāda pretenzija apgūt vēl kādu valodu, taču sākumā tika solīts, ka mācības notiks grupās un ar pielīdzinātu vērtēšanas sistēmu audzēkņiem bez priekšzināšanām. Bet realitātē visi mācās un tiek vērtēti vienlīdzīgi. Vācu valodu izvēlēt apzināti. Meitene arī bijusi vairākās nometnēs Vācijā, bet iestājoties profesionālajā vidusskolā no vācu valodas pēkšņi bijis jāpārlec uz krievu valodu, no kuras bērns nav zinājis pat nevienu kirilicas burtu. Lieki piebilst, cik daudz var iemācīties un vispār kaut ko saprast, ja tiec iesviests pie citiem, kur šo valodu mācījušies jau vairākus gadus. Ir runāts ar skolas vadību, taču atbilde esot jāpaciešas un viss. Varot jau vākt parakstus, rakstīt iesniegumus, taču neesot jēgas, jo trūks pedagogu. Šāda situācija esot daudzās Latvijas skolās, bet tam taču nevajadzētu būt par iemeslu, lai problēma netiktu risināta. Ko darīt tiem, kuri pārejot no pamatskolas uz vidusskolu nonāk šādā situācijā? Vai tiešām vienīgā izeja ir sēdēt klusu un plūst pa straumei? Ko iesākt situācijā, ja skolā tiek nomainīta izvēlētā valoda uzdevām izglītības kvalitātes valsts dienestam? Mēs nevaram kartai skolai prasīt nodrošināt otru svešvalodu to, ko bērns ir mācies iepriekš kaut kur. Manuprāt, gan vecākiem, gan audzēkņiem sākumā būtu jāizina tās piedāvātās iespējas, jāizgūst informāciju jau sākotnēji stājoties skolā, un skolai godīgi būtu jāatbild, tātad, jāinformē par to, ko skola piedāvā. Iespējams, ka komunikācijas rezultātā ir radies kāds pārpratums, varbūt tika solīts kaut kas, piemēram, ar atvieglotu saturu, ar varbūt individuālu apguvumu, kas nav vainagojis ar panākumiem, un tad šis būtu jautājums droši vien, par ko būtu jārunā ar skolu. Audzēkne, es saprotu, ir nepilngadīgi, tad viņas vārdā var jautājumu uzdot skolā arī, protams, vecāks. Un tas būtu arī jādara, jo tas ir galu galā bērna interesēs un atrisinājums jāroda. Tātad problēma, ko skolas nespēja atrisināt, sākas brīdī, kad pamatskolā bērns mācās vienu svešvalodu, bet turpinot mācības citā skolā, tiek piedāvāta cita izvēles valoda. Protams, ir aktuāls pedagogu trūkums, bet varbūt ilgstoša nevēlēšanās mainīt sistēmu, jo kāpēc gan vispār jānonāk situācijā, kad vienīgā izvēles valoda jaunajā skolā izrādās krievu valoda? Kāpēc ne franču vai spāņu? Galu galā dzīvojam Eiropas Savienībā, kur dominējošā nebūt nav krievu valoda. Rūta Madrai, Artjoms Kačorjans, 4. Studija.